Šodien esmu Daugavpilī, tad izbrauksim dažas vietiņas šeit. Parādīšu arī dažādās situācijās, kā mums pareizāk rīkoties. Tātad te par cik ir vienvirziens, tad labāk, protams, ir nomainīt uz kreiso joslu, lai mums ir drošs intervāls attiecībā pret gājēju. Tagad mums būs jāgriežās pa kreisi, lai mēs tiekam uz Daugavpils centru. Aizbrauksim mazliet, pabraukāsimies pa turienu. Redzat, mums ir galvenais, bet šeit mums būtu jādod ceļš gan pretīm braucošajiem, gan gājējiem, kas ietu pāris šķērsēmās brauktos. Tā kā to ir svarīgi neaizmirst. Tā mēs vērtējam, ko sabiedriskais darīs. Iesim garām, par cik viņam nav signāls kreisais. Jo, ja viņš ieslēgtu kreisā, tad mums viņam būtu jādod ceļš. Nu, par Daugavpili pabraukājot īstenībā var teikt to, ka šeit ir arī īstenībā diezgan grūti. Nav viegli pilsēt, tāpēc, ka ir ļoti daudz dažādu krustojumu, diezgan daudz visādi mazi vienvirzieni. Tas laiksim kreiso signālu, par cik mēs mainam virzienu. Un tiešām diezgan daudz vienvirzienu viltīgi maziņi, kur zīmes ir ļoti agri uzliktas. Dažādi krustojumi ar tramvajas sliedēm, kur viņas ir jāšķērso. Arī krustojumi, kur ir jānogriežas pa kreisi no tramvajas sliedēm. Diezgan daudz visādi dzelzceļa pārbrauktuves, tā kā es teiktu, tiešām ir no visa pa bišķiņam pietiekoši daudz, manuprāt, ir ko mācīties jaunajiem braucējiem šeit, kas liek tiesības. Es domāju, ka, nu, principā tādu Daugavpili varētu salīdzināt ar to pašu Liepāju, jo Liepāja arī mums ir tramvajs, arī diezgan daudz dzelzceļa. Tā kā abas pilsētas, es domāju, ka jau ir no tādas vienlīdzes sarišķītas. Paldies visiem, kas izmanto Bavu. Man tiešām ir neizsakāms prieks, ka šis projekts jums patiešām palīdz ātrāk sasniegt mērķi. Bet, ja tu vēl esi viens no tiem, kas šaubās, pajautā viedokli kādam no draugiem, kas jau ir pamēģinājis, vai vienkārši paskaties atsauksmes manā Instagram. Ja, tagad pamazām mēs virzamies uz tiltu. Redzam, ka mums būs pēc 100 metriem stopzīme. Par stopzīmēm tad vienmēr, kā jau visiem esam teicis, ļoti piedomājami pie tā, lai mums tiešām ir fiksēts stops, tāpēc, ka ļoti žēl būtu izkrist par to, ka mēs tā kā apzinamies, pamanam zīmi, piebraucam, redzam, kad ir iespēja, bet mums ir palicis maziņš ripojums, un mēs tomēr aizbraucam ar to mazo ripojumu. Tā, labi, tad mums ir tagad jāgriežas pa kreisi, lai tiktu uz centra. Redzam, te ir diezgan daudz arī krustojumu, kas ir slīpumā. Tāpēc ar manuālo būs mazliet grūtāk ar to uzsākšanas momentu. Ar automātu, protams, mums ir vieglāk to visu izdarīt. Bet jā, diezgan daudz slīpumu, nepārredzami krustojumi. Tā kā ir jābūt ļoti uzmanīgam. Šodien arī senāts Daugavpilī nofilmēt. Laikam 9 virtuālos braucējumus jaunus, un varu teikt, šodien sanāca ir piekdiena, un ir tiešām diezgan daudz gājēju. Ir ļoti daudz situācijas ar gājējiem, un ir daudz tādas pārējas, kur ļoti tuvu stāv automašīnas noparkotas, un no tiem aizsigiem nāk tie gājēji ārā. Un īstenībā ļoti daudz situācijas man arī bijušas ar velosipēdiem, kad nu, tu redzi, ka viņš virzās pamazāms pārējais, un tad viņš tā strauji pagriežās. Tā kā no tā ir tiešām ļoti jāuzmanās, tāpēc, ka nu, izskrist ir ļoti vienkārši uz to. Žēl būtu nobraukt visu perfekti, bet to teiksim, nepaskatīties kārtīgāk, ka tur viņš apmēram tuvojas, un tajā brīdī, ka mēs jau esam pie pašas pārējais, ka viņš jau ir klāt, un mums jau viņam būtu jādod ceļš. Satiksmi Daugavpilī es varu teikt, ka nu, viņi noteikti ir krietni mierīgāki nekā Rīgā. Rīgas satiksmi tomēr nav salīdzināma vispār ne ar vienu pilsētu. Tomēr mums tās mašīnas ir, protams, krietni vairāk. Un arī tas, es pat teiktu, kaut kā arī tas brauciens no apkārtējiem ir tāds diezgan stresēns. Šeit ir it kā ir tā satiksme, bet tepat laikā kaut kā cilvēki nav tik ļoti stresaini, tik ļoti steidzīgi. Tā mēs piestājam, mums ir rādot ceļš tiem, kas no kreisās puses brauc. Tad redzam smagais, pēc tam mums ir vēl mašīnas. Un tieši tagad iekrita bišķīt lielāki satiksmi, tāpēc mazliet vairāk jānogaida.
Nu, tad diezgan liela satiksme šoreiz iekritējām. Nu, tad Rīgā tomēr ir stresēnāk tie vadītāji, cik es tā esmu pamanījis strādājot un mācot braukt. It sevišķi rīta pusē, protams, ka visi steidzas uz darbu, tāpēc es droši vien neieteiktu nevienam likt tos eksāmenus no rītiem, tāpēc, ka ļoti daudz situācijas visādas liekas rada apkārtējie, uz kurām, teiksim, mēs varam atkal eksāmenā izkrist. Protams, būtu forši tās visas situācijas prast, teiksim, novērtēt un analizēt, bet bieži vien no tā pieredze nav tik liela un tās braukšanas nodarbības ir tik, cik viņas ir. Un arī ne visiem ir iespēja paralēli trenēties, tur ar senčiem un draugiem vai vēl ar kādu. Tā kā tā pieredze nav tik ļoti liela, kā gribētos. Bet tieši tāpēc īstenībā viņu ļoti labi var palielināt ar tiem pašiem virtuālajiem braucēniem, kā es iepriekš esmu minējis par to, ka es tiešām domāju, ka nav vērts spēlēt tikai Rīgā virtuālos braucēns, ja jūs liekat eksāmeni Rīgā, bet paspēlēt arī citās, nu vismaz lielākajās pilsētās. Tā pati, es liekasim labo signālu laicīgi iekšā, lai viņi zina, ka viņi var braukt atlīt, kad es neturpināšu pāpi. Tagad mums ir kreisais pagriezdens, tad mēs ņemam kreiso joslu. Un tad te mēs redzam, ka mums nestrādā luksofors, tad mēs ņemam priekšrocības zīmes vērā. Tepat ir sastrēgums neliels. Bet izskatās, kad mūs tur varētu kāds palaist, nu tad lēnām ripināsim. Iekšā par cik mums ir galvenais ceļš un krustojums ir neregulējums. Nu, tad vienkārši jāgaida, kad mums kāds palaidīs. Trekru autovadītājs apstājas pirms dod iespēju mums nogriezties. Tālūk, tā kā jā, es ieteiktu to pilsētu, ne pilsētu, bet pieredzi tiešām pakrāt arī no citām pilsētām, pieņemsim tāpat Daugavpils, tāpat Liepāja, tur arī ļoti daudz dažādas interesantas situācijas, kas noteikti nogriezīsimies pa kreisi šobrīd. Lai mazliet interesantāks mums tas maršruts. Un pakrāt pieredzi no citām pilsētām, jo katrā, teiksim, ir tālajā braucienā, lai arī būtu vienāds maršruts, tāpat mums var būt dažādas situācijas, un līdz ar to arī par tām citām situācijām var pajautāt savādākus jautājumus, un līdz ar to mums arī izstrādājas tas, kā rīkoties un tādos momentos, ja pieņemsim, Rīgā būs kaut kas līdzīgs. Tā, redzam, pretīmbraucošo nav, gājiem ir sarkanēs, šeit diezgan bieži ir gājiem sarkans, bet nu tāpat ir ļoti jāsako līdz. Tā, labi, nogriezīsimies tagad pa labi, redzam, gājēju nav, tramvajs ir aizvērs durvis, tāpēc es piestāšu. Tieši viņš uzsāk kustību, mēs griezīsimies pa labi, un arī mums gājējuši čersāmās brauktuves, tāpēc šeit īstenībā sanāk palika pirms pārējais. Tagad jāskatās tramvajs, redzam, gājēju tūmā nav, un tikai tagad mēs varam nogriezties, tā kā vispār diezgan grūta vieta, viegli iekristēkuši tā, tāpēc, ka vēl šeit ir gājēji jālaiž, un ir ļoti tiešām jāsako līdz nedrīkst šos, es pat teiktu, smagos krustojumus Daugavpilī sasteigt. Jo, ja gājē ir apkārt diezgan daudz, tad palaist kādu garām un nepamanīt tādā ziņā, ka nepamanīt tādā ziņā palaist garām ir ļoti vienkārši. Un nogriezīsimies pa labi, redzam, mēs jau šeit pamanam, ka mēs esam uz vienurziem. Tas nozīmē, ka es trajektoriju varu uzreiz jau veidot uz kreiso joslu. Man nav nepieciešams tā, kā ja būtu divvirziens iegriezties uzreiz labajā. Un, kā redzam, te mums vairāk nekas par to nepasaka priekšā. Ja mēs saulēcīgi zīmi nepamanījām, jā, tad mēs nezinām, ka mums ir jāņem kreisais stāvoklis. Tad te sākumā es pieripinu pirms pārējais. Skatos, ko darīs gājēri, kur sievieta mums griežas pāri. Ne griežas pāri, bet iet pāri. Tagad redzam gājēju tūmā, nav mēs ripinām klāt, lai mēs mazliet labāk kaut ko ieraudzītu, jo šeit ir ļoti daudz tādu krustojumu, kur sanāk stāvēt uz pārējais, un citu variantu tur nemaz nav. Un tagad mēs redzam, ka ir brīvs, un mēs varam izbraukt. Un reka, mums atkal ir vēl viens gājējs. Tā kā, nu, es saku situācijas šodien, ir tik ļoti daudz ar cilvēkiem, kad iekrist var elementāri. Labi, tagad nogriezīsimies pa kreisi, tātad redzam, mums ir galvenais ceļš. No labās puses mēs mašīnām ceļu nedodam, dodam tikai pretīm braucošiem. Redzam, arī gājēju arī nav šobrīd.
un tad varam izpildīt manevru. Tā kā tālūk ir ar Daugavpili tiešām. Šodien ir piekdienas, jā, rīts kaut kur, man cik tagad jau 12, negluži rīts vairs. Bet tur, kā redzam, ir ļoti daudz situācijas un vajag prast, mācāt, rādīt arī tos žestus, jo tikai tas būs veids, kā mēs ātrāk viņus atrisināsim, jo ja mēs vienkārši skatīsimies viens uz otru, nekas tur nemainīsies un mēs nespēsim to situāciju kārtīgi atrisināt. Tagad nogriezīsimies pa labi, arī šeit mēs redzam, kreisā puse ir ļoti nepārdzimta, tāpēc, nu, rekur piemērs ir no labās puses, mums pēkšņi vienkārši parādās gājies. Cik viegli vispār viņiem ir izkrist. Tad es pamanīju, ka mums atkal ir vienvirziens, tad es griežos jau uzreiz uz kreiso joslu, jo uz labo nebūtu jēgas, tāpēc, ka tur stāv mašīnas. Bet, ja tas būs divvirziens, tad, protams, atkal sava josla. Un tikai tad mēs apbraucam pa pretējo. Tā, nu redzam, ka galvenais mums ir palikuši pirms šīs pārējais, kamēr sievietes nāk, ja nu gadījumā kāds pieies. Un te gan mēs griežam. Ā, nu tā mēs iebrauksim strukceļā. Atceros šo vietu, jo šeit Signa, man liekas, iebrauca savā eksāmenu braucienā. Nepaskatījos, jā, gribēju nepamanīt to, kad tur ir strukceļš, bet nu nekas tā nevar no problēma. Apgriezīsimies un brauksim atpakaļ. Ar šo mašīnu apgrieztos ar trim kustībām diezgan nereāli. Vajag samārā platu vietu, lai to izdarītu. Nu, te varbūt pat sanāks, ja nebūtu tas traktoriņš. Nē, tomēr izies. Te ir mazliet platāks. Tā, labi, nogriezīsimies atpakaļ pa kreisi uz to pašu vienvirzienu. Te īstenībā pat ir diezgan grūti izbraukt, jo mums atkal ir pārēju. Jāskatās, ko dara gājēji. Atkal redzam, cik ātri viņi parādās. Tie būs pārgājuši pāri, tantiņi būs pārgājuši pāri, tad mēs ripinam tuvāk. Nu, vēl viens gājējs. Šis video laikam būs viss par gājējiem. Tāpēc, ka, nu, te var redzēt, cik daudz sanāk, mēs nekur nevaram braukt, jo velosipēdis ir, kur ir tur. Tad mēs tagad lēnām ripinam klāt, par cik nav neviena gājēja. Skatāmies galveno ceļu, jo tikai tagad mēs viņu vispār varam novērtēt. Un tad izpildam manevru. Un arī redzam, nu cik tuvu jau ir sieviete. Viņa aizgāja pa labi, bet principā, ja viņa iet pāri, viņa ļoti tuvu tam, lai mums jau to ieskaitītu kā rupi kļūdu. Tā, labi, nogriezīsimies tagad pa kreisi. Nu, Luxfors mums sāk mirgot, tad mēs paliekam. Jo mirgojoša papildu sekcija ir tas pats, kas mirgojoša dzeltenais. Un ja tas ātrums mums ir maziņš, tad nav jēgas skriet pāri, jo ja mēs šķērsosim tad, kad jau būs izslēdzies, nu, ja būs izslēgusies papildu sekciju, tad ir viss. Nu, un piespēlīt būs, bet viņš tik ilgi nodeg, ka, nu, ļoti viegli tiešām ir iekrist. Un te mēs redzam, te ir tāda lielāka pārē, kaut kas līdzīgs, kā mums centrā pie brīvības pieminekļa, un šeit arī tad ir ļoti, ļoti uzmanīgi jāskatās, jo, kā redzam, gājē ir daudz. Tā, nu labi, nogriezīsimies tagad pa kreisi. Arī šeit mums īstenībā ir tāda sarežģīta izbraukšana, tāpēc, ka mazāk svarīgs ceļš pārē. Arī gājējas šķērsēmās braukt, jūs pa kreisi griežoties mums ir jānovērtē. Nu šeit redzam, tūlumā nav ripenam klāt. Skatāmies abas puses. Vīrietis nepagriezīsies. Nē, viņš tikai uz kamerām manām skatās, jo šī mašīna nenormāli pievērš uzmanību. Tieši daļa kamerā, tāpēc, kad viss ir kameras. Labi, šoreiz, nu, lai gan es neesmu uzlicis powerbanku laukšā, jo tad vispār izskatās, ka, kas tas tur notiekās, ka kaut kāds Google kārs kārtējais braukā. Bet tagad man ir divas, viena uz aizmuguru, viena uz priekšu. Bet, nu, viņas tāpat diezgan labi var pamanīt, tā labi vīrietis gan ir pietiekoši tā, mēs varam izbraukt. Nav mums šobrīd jāgaida, nu, sievieti palaidīsim, lai neizskrien mums priekšā. Priekšroks viņai šeit nav, bet nu, tā ir tāda situācija, kur ir bīstami, tāpēc mēs labāk palaižam. Tagad mēs brauksim taisni, kas galīgi neizskatās taisni, tāpēc arī šeit ir cilvēkiem jāpierod pie tās domas, ka nu, nevienmēr taisni būs taisnā līnijā. Mums taisni ceļš turpinās tātad šķērsojot sliedes, un te arī tā trajektori ir interesanti jāskatās. Un
tramvaja luksusforu mēs neredzam, tad, tad mums ir vienots luksusfors ar tramvaju, un tas nozīmē to, kad mums tramvajs tajā brīdī varēs braukt, un tad mums ir jāvērtē, vai viņš nebūs. Ja, tad mums ieslēdzās zaļais, bet mēs jau redzam gājie laužās virsū. Skatāmies tātad par plecu arī aklajā zonā vai no tramvajas, un braucam taisni. Šāds izskatās taisnēs manevrs. Lai mēs viņu izpildītu tā diezgan smuki un pareizi. Labas laikus pamainīšu uz kreiso jostu, jo esam uz vienvirzienu. To arī bija īstenībā svarīgi pamanīt, cik viegli var palaist garām. Mēs gan tik griezīsimies tagad pa labi, bet principā, ja mēs to zīmi, veicot to manevru un domājot par tramvaju nepamanam, mēs esam iekrituši šeit un mēģinam manevru izpildīt no labās. Tā es arī jau laikus veidoju skreiso. Tā kā redzat, īstenībā nav viegli pilsētas. Es domāju, ka rīdziniekiem, pat tiem, kas Rīgā ir sasnieguši tādu labu braukšanas līmeni, šeit būtu ko pasvīst, ko padomāt. Un varbūt es pat teiktu, ka bez tādas pieredzes būtu grūti šeit nolikt eksāmenu, tāpēc, ka ir te visādi tādi interesanti un īpatnēji krustojumi, kurus no... Ja mēs neesam izbraukuši, tad ieņemam pirmo joslu obligāti, kuras izbraucam no apli. Kuras neizbraucot, es domāju, iekrist ir diezgan elementāri. Un tai pieredze ir jābūt pārāk lielai, lai spētu tādā salīdzinoši īsā laikā noteikt to, kad, kādas ir priekšrocības, ko mums darīt. Un tā. Tad, ja mums neko nesaka, mēs paliekam šajā joslā. Arī sākumā es pieripinu pirms pārējais, jo redzu, ka gājies, bet viņi mums ir taisni pāri. Tagad skatāmies, kas ar galveno redzam visi kārtībā. Varam šķērsot krustā. Tā redzam, mācībnieki trenējas parkoties. Tā, tagad mums būs tātad tikai pa labi. Un tad mēs varbūt aizbrauksim uz vienu tādu gribu parādīt. Tad šeit ir svarīgi novērtēt to, ka mēs jau esam uz divvirzieniem. Tur iepriekš man bija vienvirzens, tagad mums jau ir divvirzens. Un šeit mēs izpildīsim kreiso manevru, spēļo, kad ir ļoti viegli sajaukt un paņemt kreiso joslu, kas būtu kā pretējā, griežoties tieši šeit iekšā. Tā, labi, tagad vēlreiz nogriezīsimies pa kreisi. Tad redzam, mums ir dodēt ceļu atkal ar pārēju, kur nav zebra. Un pastādēs atkal, cik ātri parādās gājēja. Raitā solī, tāpēc ir tā lēnām ripinam, skatāmies, jo mēs taču visi gribam nolikt eksāmenis ar pirmo reizi. Labi, tad bišķīt iespēju izbrauksim diezgan ātri, jo jaudas mums pietiek. Un tad šī ir tāda, manuprāt, interesantākā vieta, kur ir jābrauc. Principā tas arī skaitās taisni. Mēs tātad braucam šeit uz priekšu, skatāmies gājējus, skatāmies mašīnas no galvenā. Tālāk mēs skatāmies arī tramvaju kreiso pusi, mēs redzam vispār tikai pašās beigās, cik tas ir bīstami. Veidojam trajektoriju uz labo malējo, un tad tikai šeit mēs arī kur nogriežamies pa labi. Tā kā arī tāda super interesanta vieta, ja. Un tas pats arī, kad visu rakali pārējais, kad tikko izbraucām smagu krustojumu, kur mēs tur pa tramvaju satraucamies, un hops un pēkšņi. Arī šeit mums arī kur ļoti nepārdzams, tā kā mēs samazinam, jo... Arī sieviete arī kur pagriežās. Tālūk, tā kā tiešām interesanta pilsēta, nav vienkārša. Mācieties arī, pieņemsim, jūs kaut ko aizdomājaties, paskatīties uzreiz uz kreiso pusi, jo piemēram, šobrīd stāstot aizdomājies mazliet par to, un jau tā galvenā ceļa zīme piemirstos, bet pastoties uz šķērsāmās brauktos, mēs jau uzreiz zinām, kad mums ir priekšroka. Tā, meita nepagriezīsies, nā, tā kā, rekur, te var jebkurš gājais būt. Būt mūsu biedze eksāmenā, teiksim to tā. Tā, labi, nogriezīsimies tad pa kreisi. Tagad bija svarīgi atcerēties, ka mums ir vienvirziens, tad mēs ieņemam kreiso malā, jo arī skatāmies, kas notiks ar gājiem. Tās tandas mums arī ir riska grupā, kamēr viņš tur pa galveno ceļu. Griežās mēs varam lēnām tagad jau ripināt, jo viņas mums aizgāja taisni. Un tad šeit mums ir divvirzens. Tas nozīmē, ka mēs smuki veidojam trajektoriju savā braukšanas joslā. Tikai tad mēs griežam
tas pretējo. Tālāk izskatās tā trajektorija, tad, kad ir divvirziens un daudz kursantus zina, kad bieži vien saka, bet mēs taču tur nevaram iegriezt un tā, bet jūs taču redzat, ka visu pilnīgi mierīgi var izdarīt pat ar šādu mašīnu, kas ir nu, krietni lielāka un garāka, kurai priekšē ir ļoti gara salīdzinājumā ar Golfu. Gribētos pat teikt, ka viņam kapats ir puse no Golfa kapata. Un bet ar šādu mašīnu mēs to visu varam izdarīt. Es nezinu, ka arī ar mazo Golfiņu mēs visu ļoti smuki varam izpildīt. Jo uz divvirziena griežoties mums vienmēr tātad trajektori jāizveido savā joslā. Nu, tālūk, tā kā būsim, būšams parādīs mazu ieskatu, kas notiek Daugavpilī. Manuprāt, ļoti interesanti arī taisni braucot šeit, tomēr vajag samazināt ātrumu, kas bišķīt ir slikti pēc tā, ka tas provocē mazliet no kreisās puses mašīnā. Domāt to, ka mēs esam apjukuši un nezinām, ko mums ir galvenais, bet mēs nedrīkstam iekrist uz gājiem. Tieši tas pats arī šeit, kad nu, lēnām ripinam, skatāmies un redzam gājai nav un tad šķērsā. Tā kā ļoti raitam īstenībā, es domāju, ka šeit arī, kas ir svarīgi uztrenēt tādu raitu uzsākšanu, lai mēs varam diezgan ātri norēģēt. Tad redzam momentiņš, viss ir kārtībā, ātri šķērsā. Ar automātu, protams, tas ir daudzreiz vieglāk. Ar manuālā būs pirmais, otrais, otro bišķiet pastēpām un esam ieskrējušos. Tā kā es domāju, te ir jāmācās tiešām tāds diezgan veiklas uzsākšanas. Nogriezīsimies pa labi, redzam, tad tramvajam savus luksusforsu nav. Tas nozīmē, ka viņam arī ir zaļais, viņš varētu braukt. Pārliecināmies, ka nav tā tramvaja un tad griežamies. Tālūk, tā kā ar šo arī šo video beigsim, es domāju, ka daudziem noderēs šie padomi un tas, kā pareizāk domāt ar šādās situācijās, jo tad tiešām ir labs piemērs, cik daudz ir pārējais un cik viss var strauji mainīties. Mums bija ļoti daudz īstenībā situācijas, tā kā šis ir pa lielam sanācis tāds Daugavpils gāja editions. Un, nu, cik viegli tomēr eksāmenē ir izkrist, pat esot ļoti labam autovadītājiem. Labi protot zīmes novērtēt, sakojot visam līdz, bet cik vienkārši var kaut kādā brīdī situācija mums pamainīties un pēkšņi kaut kur no aizsega mēs neesam gan uzmanījušies vai skatījāmies tur tramvaju un nepamanījām to gājā. Nu, tālūk, tā kā ceru, ka jums šis video patika, ja bija noderīgs noteikti atbalstiet, uzspiežiet laiku un ja neesat piesakojuši noteikti to izdariet, jo būs vēl visādi dažādi interesanti video un kanālā es noteikti centīšos likt vismaz divus jaunus video mēnesī. Iespējams, ka vēlāk būs arī kāds video no kādas citas valsts, jo to es arī saturu gribu pamazām likt klāt, jo manuprāt, ar to, kad mēs esam iegūvuši tiesības, vispār nekas nemainās. Dodam ceļu pretējiem. Mēs turpinam mācīties augt, arī es turpinu mācīties augt. Pazīstamās vietās, protams, ir elementāri braukt. Man ļoti patīk savukārt visi šie izaicinājumi priekš sevis pabraukt kādās citās pilsētās, kur ir kaut kādas citas nianses, dažādāki krustojumi, jo tas viss veido ļoti lielu pieredzi, kuru pēc tam, protams, arī var nodot jums. Ja tālūk, tā kā tiekamies nākamajā video.